Re! Viss ēters ir te! Valsts kontrole veikusi revīziju, lai izvērtētu, kā darbojas 2016. Gadā pilnveidotā civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas sistēma. Kāda aina atklājas šīs sistēmas uzturēšanā, cik tā ir precīza, cik efektīva, par atklātajiem trūkumiem un arī vajadzīgajiem uzlabojumiem. Tūdaļ izvaicāsim Valsts kontroles padomes locekli Kristīnu Jaunzemi. Labrīt! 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 Par to kopējo droši vien secinājumu daļu, ja raksturo situāciju, esam mēs labi vai cik labi esam sagatavoti ārkārtējām situācijām vismaz no tā plāna vētīšanas civilās aizsardzības, kas atklājas revīzijā? Jā, tas, ko mēs revīzijā secinām, kad mums ir nepieciešami ļoti daudz pilnveidojumu civilās aizsardzības sistēmā, un mums bija iespēja revīziju veikt tieši laikā, kad bija pandēmija Latvijā un pasaulē, tāpat arī revīzijas noslēgumā sākās karš Ukrainā, un tad vairāk krīžu kopumā mums bija iespēja tad pārbaudīt civilās aizsardzības sistēmu darbībā. Un tas, ko mēs redzam, kad ir nepieciešama būtiska pilnveidojuma attiecībā uz institucionālo sistēmu, proti, kāds ir institūciju atbildības sadalījums, tāpat arī mēs redzam, kad ir nepieciešams pārskatīt pieeju, kādā mēs gatavojam civilās aizsardzības plānus, tāpat tās arī ir būtiski jāpārskatā veids, kā mēs organizējam mācības, valsts materiālo rezervju plānošana un daudzi citi jautājumi, jo tas, ko mēs secinām, kad kamēr bijis miera laiks, kamēr nav bijušas daudz tādas būtiskas krīzes, lielā mērā tā sistēma ir dzīvojusi uz papīra, ir bijuši dažādi plāni, dažādi dokumenti, bet tajā brīdī, kad viņi ir jāiedzīvina reālā krīzes situācijā, tad tā aina pavarās pavisam citādi. Un, es domāju, pandēmija mums ļoti uzskatām parādīja. Tajā brīdī, kad sākās pandēmija, te jau nekas no esošās sistēmas nedarbojās. Mums vajadzēja jaunu sistēmu būvēt no jauna, proti veidot dažādas ad hoc institūcijas, darba grupas, un visu pandēmijas laiku turpinājās šī piemērotākā krīzes pārvaldības modeļa meklējuma. Un tā nevajadzētu būt, kad sistēma ir jāiedarbina, mēs sākam sistēmu veidot no jauna. Parunāsim mazliet detalizētāk par dažiem punktiem. Jūs pieminējāt materiālās rezerves. Par kādiem resursiem šeit ir vispār runa? Ko tas nozīmē? Materiālās rezerves ir katrai nozarei nepieciešamais preču kopums, kas mums krīzes apstākļos ir vajadzīgs. Piemēram, ja mēs skatītos piemēram Ukrainas bēgļu uzņemšanu, tad materiālās rezerves būtu matrači, dažādas preces, kas ir nepieciešamas šiem te evakuētajiem patvērumu meklējošiem iedzīvotājiem. Tā ir arī pārtika, piemēram, pandēmijas laikā materiālās rezerves ir aizsarga līdzekļi, maskas, dezinfekcijas līdzekļi. Proti viss, kas ir vajadzīgs krīzes situācijā, lai nodrošinātu gan iedzīvotāju pamatvajadzības, gan nozaru darbības nepārtrauktību. Bet vai tas nozīmē, ka šajā plānā principā būtu jāparedz vismaz lielākā daļa potenciālo krīžu, kas varētu valstis kart un tad attiecīgi visām arī jāsagatavojas? Valsts civilās aizsardzības sistēma tādā veidā arī ir būvēta, kad atbilstoši risku novērtējumam, tad mēs paredzam, kuras katastrofas mūsu valstī ir iespējamas ar lielāku vai mazāku varbūtību, un tad attiecīgi mēs arī gatavojamies šīm katastrofām, jo mēs visa sistēma ir būvēta tādā veidā, kad ja katastrofa iestājās, mums ir jābūt gataviem apdraudējumu situācijai, gataviem mazināt katastrofas negatīvās sekas, gataviem pārvarēt. Un tā, ka sākās katastrofa, mums vairs nav laika domāt, tā kā, kur mēs dabūsim pārtiku, kā mēs viņu izdalīsim, kur mēs evakuēsim iedzīvotājus. Ja par šīm lietām nav padomāts iepriekš, tad principā krīzes situācijā mēs redzam vēl vienu krīzi, jo mums ir jādomā par visām šīm lietām. Bet vai tas bāzē ir sakārtojums ar papildu naudu, vismaz šie materiālo rezervu jautājumi? Vai tas ir tīri normatīvi regulējums jautājums, ka ir jāpieņem attiecīgi lēmumi, ka tam jābūt? Vai bez papildu, kā mēs sakām, injekcijas arī šis jautājums var nekustēt īpaši? Normatīvi tas jautājums, viņš ir noregulēts. Pamatā tas ir jautājums par naudu. Beidzamos 4 gadus valsts materiālam rezervēm nav tikus piešķirta nauda. Un tad atkal mēs varam skatīties, ka skaidrs miera laikos ir tik daudz vajadzības, kāpēc lai piešķirtu naudu kaut kam, kas teorētiski varbūt būs vajadzīgs. Bet šobrīd mēs redzam, tā situācija ir būtiski mainījusies. Mēs vairs nerunājam par teorētiskām krīzēm. Mēs
redzam, ka tās krīzes ir ļoti klātsošas mūsu ikdienā, un attiecīgi tad ir jāpārskata šī te pieeja, nu mēs nevaram atļauties tad krīzes laikā domāt par materiālo rezervu sagādāšanu. Tas nepilnības, ko jūs pieminējāt, tiešām vairākas, gan par atbildības sfēru sadali, gan par plānu veidošanu, par šīm te rezervēm, ir kaut kas tāds, kas ir uz labu gājis, vai tās problēmas ir tikai stagnējušas vai pat dziļākas kļuvušas, vērtējošo laiku nogriezni no 16. Gada, jā, iespējams ar plānu. Jā, nu 16. Gads bija tāds pagrieziena punkts civilās aizsardzības sistēmā, bija pieņemts jauns likums, tika izstrādāts jauns valsts civilās aizsardzības plāns, un tā doma bija, ka mēs sistēmu sakārtosim, ka būs skaidrāks institūciju atbildības sadalījums un būs uzlabojums sistēmā, bet tas, ko mēs redzam, kad izveidojot šo te decentralizēto, dekoncentrēto sistēmu, kur katra nozara atbild par savu katastrofu veidu, principā mēs esam izveidojuši sistēmu, kur ja ir mazas katastrofas, tur plūdi, meža ugunsgrēki, kas skar vienu vai dažas pašvaldības, vienu vai dažas nozares, tā sistēma darbojās. Bet ja mēs runājam par lielām tādām krīzēm, kas skar visu valsti, daudzas nozares, daudzas jomas, principā mums nav sistēmas. Un tas ir tas arī, ko mēs revīzijā iesakām, kad ir jāpārskata šis te institūciju atbildības sadalījums. Tad viena konkrēta atbildīga arī nav, ja? Tās, pie kā vērsties, ja kaut kas ir jāprecizē. Nu, priekš lielām tādām visaptvarošām visu valsti karošām krīzēm, principā mums nav institūcijas, kas varētu koordinēt šādas krīzes pārvaldību. Un tas arī ir tas, ko mēs revīzijā aicinām vērtēt, iespējas veidot šādu institūciju. Tā noteikti nevar būt kāda ministrija padotības iestāde, kāds nu, tāds zemāks hierarhijā departaments vai institūcija. Nu, tam būtu jābūt pie valdības centra, tam būtu jābūt pie valdības attiecīgi, lai sniegtu atbalstu visām institūcijām, kas ir iesaistītas krīzes pārvaldību. Un attiecīgi koordinēt šo te krīzes vadību. Tur būtu arī ekspertu piesaiste, atbalsts politiķiem, valdībai, saimai un attiecīgi arī visām institūcijām. Vai šajā visā ir paredzēta arī kaut kāda sabiedrības iesaiste vai principā tas cilvēku pienesums ir, ka viņi paļaujas uz to, ka valsts būs gatava, nu un tad sekos norādēm, vai tomēr arī kaut kas, ko preventīvi, nu, iedzīvotāji paši var darīt? Tas, kur būtu jābūt sabiedrības iesaistē, ir risku vērtēšanā. Risku vērtēšana ir pasākumu kopums, no kura tad tālāk mēs izsacinām, kādi būs katastrofu pārvaldīšanas pasākumi, proti, kas ir visa prevencija, gatavība, reaģēšana, seku likvidēšana. Un tur arī atbilstoši Eiropas prasībām ir jābūt sabiedrības iesaistē. Nu, mūsu gadījumā tas nav, un tas ir vēl viens revīzijas ieteikums. Tad otrs, kur iedzīvotāji būtu jāiesaista, ir gan valsts civilās aizsardzības plāna izstrāde, gan arī pašvaldību civilās aizsardzības plānu izstrāde. Jo ir ārkārtīgi svarīgi, kad iedzīvotāji ir informēti par iespējamiem apdraudējumiem un arī nevalstiskās organizācijas, ka ir iesaistīts, jo tas ir viens veids, kā būt informētiem, otrs veids, kā plāna izstrādātājiem ieraudzīt citus aspektus, ko no valstsvaras institūcijas puses, nu, ko mēs nevaram zināt par dažādiem praktiskiem aspektiem, kur tieši iedzīvotāji un nevalstiskās organizācijas var dot savu vērtīgu pienesumu. Tas arī tas, ko mēs redzam ar bēgļiem no Ukrainas, kad nevalstiskās organizācijas to situāciju daudz labāk redz un viņi daudz labāk var nodrošināt tos vajadzīgos pakalpojumus. Tikai viņus vajag iesaistīt tādā strukturētā veidā, nevis viņi nāk uz savu iniciatīvu, bet nu, tā kā no valsts puses būtu jābūt tam pieprasījumam un sistēmiskā veidā viņi būtu jāiesaist. Rezumējot, var teikt, ļoti daudz darba un ļoti, ļoti daudz, kam jāpievēršas, jo agrāk, jo labāk. Paldies, ka iezīmējāt šos Paldies. Atklājumus un noteikti būs iemesls arī mums sekot līdzi par to, kā šī ieteikuma tiek iepildīt. Paldies. Paldies. Valsts kontrolas padomes locekla Kristīna Jaunzeme stāstot par civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas sistēmā atklātajiem trūkumiem, ko valsts kontrole tātad jaunākajā revīzijā ir